Mēs šobrīd atrodamies veikalā 4 zoles. Tas ir outlet tipa koncepts. Mēs piedāvājam sieviešu, vīriešu apģērbus apavus par klientiem draudzīgām cenām. Uz šo brīdi mums ir 3 fiziski veikali, 2 Rīgā, 1 Liepājā, internetu veikals arī 4 zoles LV. Mums ir arī pieejams klāsts bērniem, tie ir apavi, gan internetā, gan katrā no mūsu veikaliem. Mums ir arī pieejami aksesuāri, pulksteņi, somas, sortimentu visu laiku atjaunojam, papildinam, sadarbojamies ar jauniem brendiem, tāpēc ir vērts ienākt mūsu veikalā vismaz reizi mēnesī, jo būs kaut kas pamainījies. 2 reizes gadā mums ir liela aizpārdošana, ka mēs nocenojam visu preci veikalā, un tad ir iespēja nopirkt par ļoti zemām cenām sev nepieciešamo. Ar Ergo mēs jau sadarbojamies vairākus gadus. Tā lielākā priekšrocība, ko es saskatu šajā sadarbībā, ir komunikācija. Tas ir kā uzzvanīt draugam, ātras atbildes, ātri risinājumi problēmām. Pārsvarā tās problēmas, paldies Dievam, nav. Bet visi jautājumi tiek atrisināti zibenīgi, un mūsu biznesa konsultants ir pieejams jebkurā brīdī. Tas ir kā komunicēt ar savu čomu. Tērbats iela 13 ir Rīgas centrs ar savām īpatnībām. Rīgas centrā ir diezgan liels problēmas ar lietus ūdens savākšanas sistēmām. Tajā brīdī, pārplūstot lietus ūdenim, ir iespēja, ka arī vai nu ēkā, vai pagrabos iekļūst iekšā ūdens. Arī šajā veikalā ir vairāki stāvi, ir pagrabstāvs un ir otrais stāvs. Tātad ir jāņem vērā tas, ka pagrabstāvs ir zem šī ūdens plūšanas līmeņa. Attiecīgi ir jāizvērtē riski, vai šis ūdens nenokļūst iekšā telpās. Nākošā nianse ir tāda, ka viss vēsturiskais centrs ir, protams, vecāka gada gājuma mājas. Šīm mājām ir ļoti svarīga to uzturēšana. Kā mēs zinām, visiem ir jāveic obligātie elektropretestības mērījumi. Tas ir jādara katram saimniekam. Tieši šim veikalam tas ir ļoti svarīgi, jo pat neliels ugunsgrēks, varbūt pat ne ugunsgrēks, bet piedūmojums var sabojāt preci pilnībā. Tagad mēs atgriežamies pie riskiem, kas mums standartā ir apdrošināti. Tātad uguns. Tajā skaitā šis piedūmojums, tajā skaitā šīs uguns, kas ir izcēlies no elektroinstalācijas. Par dabiskiem postījiem mēs jau mazliet pieskārāmies. Šajā vietā raksturīgs ir stiprās lietusgāzes, kas varētu radīt zaudējumus. Tālāk par riskiem ir šķidruma noplūde, kas vienmēr standartā ir segumā. Tas arī šādās ēkās ir jāizvērtē, jo šīs komunikācijas iespējams vietām ir vecas un nav uzturēts atbilstoši stāvoklim. Ir svarīgs arī jautājums par to, kas notiek visā pārējā mājā. Ja kādā dzīvoklī ir šķidruma noplūde, tad mēs palīdzēsim risināt šīs problēmas, lai klients pēc iespējas ātrāk varētu atgriezties savā biznesā. Un mēs tad kārtojam tālāk jau šīs attiecības ar šī dzīvokļa īpašnieku par to, no kurienes tad ir šis zaudējuma iemesls. Nākošais būtiskais risks, kas ir apdrošināšanas segumā vienmēr iekļauts, ir trešās personas. Protams, ka šādos veikalos vienmēr ir iespēja uz ielaušanos un tā tālāk, bet tas ir vienkārši jāvada ar apsardzēm, uzraudzībām un visām pārējām. Ja tomēr jūs uzskatiet, ka jums ir kāda specifiska lieta, kas ir nepieciešama apdrošināta papildus mūsu plašajam apdrošināšanas segumam, droši vērsieties pie mums uz klientu biznesa centru, mēs radīsim risinājumu.